Sveiciens jūs mājās! Jūs ekrānos kā ierasts raidījums neparastā vidzeme. Nu jau aizvadītais mēnesis oktobris atstājas daudzus interesantus notikumus, kurus noteikti ir vērts atcerēties. Tieši tāpēc raidījumā viesosimies Rūjienas novadā, kur kādā saimniecībā sastopama milzīga ķirbju raža un Amatas novada Rakšos, kur lamas kļuvušas par aituganiem. Noskaidrosiet arī to, kā Valmiera pārcietusi pirmo lielo rudens vētru un kā radusies cilvēku grupa, kura tiešā veidā no saimniekiem iepērk lauku labumus. Un raidījuma pēdējais stāsts būs par to, kur Valmierā var apskatīt unikālu vaska figūru izstādi. Ķirbis ir pasaulē lielākā oga, turklāt tas ir labs vitamīnu avots. Šķiet, ka katrs no mums katru gadu savā dārzā izaudzē kādu ķirbi. Bet Rūjienas novadā ir saimniecība, kurā ķirbis audzē jau 13 gadus, un šogad var lepoties ar 80 dažādām ķirbju šķirnēm. Par to mūsu pirmais stāsts. Pierasts jau, ka ogu un dārzeņu šķirņu daudzveidību vienu vietu varam skatīt Rīgā dabas muzeja izstādēs, bet tagad tāda izstāde skatāma arī brīvā dabā Rūjienas novada Jaru pagasta lejas vagaļu mājās. Te gluži kā izstādes stendos divās saimniecības ēkās var aplūkot 80 ķirbju šķirnes. Saimniecībā ķirbi jau tiek audzēti 13 gadus. Man patīk tā, kā teikt, tā saules oga, tā krāsa, bagātība, kādi ķirbim, tā daudzveidība, kāda ir formu dažādība. Un ķirbītis jau tāds mīļš augs ir, pie viņu var aiziet, viņam var izstāstīt savas nedienas, savas bēdas, paglaudīt, viņu pamīļot un iepatikās un, protams, arī iegaršojās. Saimniece arī gaisina pieņēmumu par ķirbju garšu, jo daudziem, kam atmiņā ir padomi laiku skolās vai bērnu dārzos, ēstās ķirbju putras, nu nebūs tās labākās asociācijas, kā ķirbis varētu garšot. Parastais ķirbis, kā mēs agrāk atceramies, kas auga mums uz kucpakaļā, uz mēslu čupām, viņš bija piesātināts ar to te lopu, nu, kā teikt, nu to, ko lops nodod savā informācijā savam augam. Bet mēs viņus audzinām tikai tīrumā, mēs viņus neliekam nekādus mēslojumus, tikai zaļu mēslojumu barojam ar ķirbīšu, un līdz ar to ķirbītis savai šķirnei piedod raksturīgo garšu. Un viņi var būt gan sulīgi, gan blīvi, gan kraukšķīgi. Dažiem ir kā burkānu garša, daži ir riekstu garša, muskat garša, muskat ķirbīšiem. Nu, tādā veidā. Un tā kā ķirbi ir dažādi ar dažādu garšu un struktūru, tad no ķirbiem var pagatavot, sākot no dažādiem salātiem līdz pat karbonādēm un saldajiem ēdieniem. Paternat grupas ķirbis, sviestu riekstu grupa. Redziet, kāds viņš ir. Viņš ir sēklot ne tikai vienā galā. Šis te ķirbis ir cepams kā karbonādēs, ļoti garšīgas karbonādēs iznāk. Ir arī tādi ķirbi, pildāmie ķirbīši mazie, jā, kuri garšo pēc kartupeļiem, kad principā nevar pateikt, ka tu ēdīsi ķirbi. Man pat meita arī es biju staisies, viņa atbrāc no Rīgas, un viņa saka, nu tur tie kartupeļīši uz pannas bija, es saka, Lauriņa, bet tie bija ķirbi. Oj, garšīgi gan. Blūha vārds, viņš ir arī, nu, tāds grubuļēns kā krokodils, kas man vāca tos ķirbis, nosita man teica tā, nu tā kā tādi krokodīli tur tajā tīrumā. Un ar šādu te, tie mums ir bioloģiski audzētie. Nu principā man ir viss praktiski bioloģiski gandrīz audzināt, tā varētu teikt ekoloģiski, jo mēs mēslojam, ka tādu nedodam jau, tikai zaļmēslojam. Bet šādus te ķirbis mums pasūtīja viena firma, kā starpnieks un tiks nodoti mildā priekš bērnu uzturu. No mūsu man ir kūts pilna, kad 8 tonnas apmēram salikt ar tādiem te. Lejas vagaļos lēš, ka šogad izaudzētas būs vairāk kā 12 tonnas ķirbju. Protams, tie tiek arī pārstrādāti. Saimniecība pārstrādātājs ir atradusi Igaunijā, bet arī pati saimniece izmēģina dažādas receptes, kuras nogaršot var arī turisti. Tie ir gan ķirbi ar ķiplokiem, papriku, gan dažādi ievārījumi. Tur marinē tie ķirbi ar ķiplociņu, kas ir ļoti garši. Pēdējais iecienītājs, kas mums ir šie te ķirbis ar papriku. Ļoti garšīgi salāti ir tādi, kur visi iecienījuši. Nu, un tad es vēl arī lieku kādas marmelādītes, kas ir ar brūklenēm, ar āboliem, ar kaut kās plumītēm. Saimniece stāsta, ka ķirbī ir vai visa vitamīna buķete. Savukārt organismam vērtīgie mikroelementi ir ķirbja mizā. Savu uzturu vērtību ķirbis gan tā īsti saglabā līdz jaunajam gadam. Tagad jau pēc jauniem atklājumiem mēs ķirbi saldējam. Jā, ķirbi saldējam, un tad viņu tā kā visas ogas saldē un izmanto. Tad viņš saglabā visus vitamīnus, nu, protams, nedaudz kaut kas zūd, bet ne tik daudz, kā pieņemsim savārīt, nu, tur iztaisīt salātos un tā tālāk.
Amatas novada Rakšos tika veikts eksperiments, vai lama var būt aitu gans. Izrādās, ka var gan un savus pienākumus veic izcili. Piemēram, lai noganītu 40 aitu lielu ganāmpulku, nepieciešam tikai divi lama puikas. Par to mūsu nākamajā stāstā. Tā nelūgto viesi no sava aploka padzenu lamas un alpaks. Un vai tās nevarētu tādējādi kļūt par veiksmīgiem aitu ganiem? Amats noda Rakšos, kur audzēja gan alpakas, gan lamas, uzskat, ka šī pieredze, kas jau ir populāra pasaulē, būtu izmantojama arī pie mums. Eksperiments pierādīja to, ka lamas ir īsti aitu sargi, kas spēja aitu nosargāt no klaiņojošiem suņiem un arī no vilkiem. Uz doto brīdi jau Latvijā ir problēma ar to, kad aitas nokož klaiņojošie suņi. Un šeit jau arī šajā eksperimentā mēs reāli redzējām, kā reaģē šie dzīvnieki uz vilku suni. Ja? Tā kā uz doto brīdi uz vietas, ja mums ir dzīvnieki, kurus ir iespējams vēl papildus apmācīt, un viņi jau būs jau pārdošanā šie dzīvnieki ar nākošā gada pavasarī. Ziņas par to, ka klaiņojušie suņi ir saplosījuši ganībās esošās aitas, jau parādās itin bieži. Tā nu pat nesen Zābes pagastā vienā no aitu audzētavām nokos 20 aitas, savainots 30. Un šī saimniecība jau ir ieinteresējusies par to, kā gan lomā varētu izmēģināt lamas. Uz 40 aitām ir divas lamas. Un tie ir lama puikas. Tad lama puikām ieraugot šos klaiņojušos suņus vai vilkus, rodās instinkts un viņas skrien virsū, uzskrienot virsū sunim. Suns ir zem dzīvnieka apakšā un ar kājām tiek sadragāts šis suns. Rakšos šobrīd ideja par lamu un alpaku izmantošanu ganāmpulku sarglomā jau sāk ļoti reāli. Tā Rakšu pārstāvja Ozola, kas reizē ir Latvijas kamieļu un kamieļu dzimtas dzīvnieku asociācijas vadītāji, ir tikko atgriezies no Anglijas, kur pieredzes apmaiņas braucienā iepazinās ar šīs valsts pieredzi. Un izrādās Anglijā alpakas sargā ne tikai aitu ganāmpulks, bet arī 4000 vistu saimniecību. Tā saimniece teica kopš tā brīža, kad ir alpakas uzradušās pie viņas saimniecībā. Neviena lapsa nav redzēta, lai gan tajā apkārtnē ir ļoti daudz lapsas un neviena. Un neviens trusis, neviens suns nav ticis iekšā. Principā neviena vista nav nozakta vai apēsta. Un tad arī pie aita audzētājiem bijām, tur savukārt bija tādas baltas alpakas, lai viņas vairāk saplūstu ar aitām kopā, lai nebūtu tik pamanāmas. Un viņi arī teica, jā, ka 100% neviena aita šajā laikā nav tikta saplosīta. Izrādās šī metoda ganāmpulku sarglomā izmantot lamas un alpakas, pasaulē jau nav nekas jauns. Tā nāk no Amerikas, tādēļ, kad Amerikās pirmie sāk izmantot lamas, lai aizsargātu savus ganāmpulkus pret kojotiem. Viņiem ir aizliegums, ka viņi nedrīkst tā kā šaut nost uzreiz. Viņi meklē alternatīvas, lai saglabātu bioloģisko vidi. Un tad viņi sāk izmantot lamas. Pēc tam Austrālijā sāk izmantot lamas, lai aizsargātu jaundzimušos jērus, lai aizsargātu vistas. Un Lielbritānijā nu jau arī tas ir vairāk nekā 20 gadus. Un Rakšos mums nodemonstrē vēl kādu aizsardzības veidu, ar kuru lamas atbaida savu pretinieku. Tiger. Tā viņi arī apspļauda arī suns. Smaka ir kaut kāda šim te... Sākumā svaigā zāle nav smaka, bet tad, kad jau ir pacelts no kuņģa šī barība, tad jā, nu tad ir ļoti liela smaka. Jā. Un tā viņi arī var spļaut arī uz suņiem virsū. Rakšos šobrīd ganāmpulku apsargdarbam gatavojas apmācīt savas lamas un alpakas, un šis gads esot tam pateicīgs, jo pamatā dzimuši vīriešu kārtas mazuļi. Kā arī pavasarī tiks vēstas jau apmācītas alpakas no Anglijas. Ievadīts jau arī pirmās sarunas ar Latvijas aitu audzētāju asociācijas pārstāvjiem. Bet janvārī interesentiem būs seminārs, kurā savā pieredzē dalīsies Lielbritānijas speciālisti. Rudens mēneši, īpaši oktobris un novembris, saistās ar drēgnu, lietainu un vējainu laiku. Visā Latvijā šogad oktobris noslēdzās ar negantu vētru, kur nodarīja lielus zaudējumus īpaši Ventspilī. Bet kā tad Valmierā pārciet pirmo vētru, to noskaidrosim nākamajā stāstā.
Aizvadītās nakts pētra Vidzemē vislielākos postījumus nodarījusi Valmierā. Pilsētā nolausti vai ar saknēm izgāsti vairāk nekā 10 koki, lūzuši zāri apgāstas sētas, ceļa zīmes un izkārtnes. Visu nakti ir braukts un zāģēts, un ir vairākās vietās, kur ir virsū uz elektrības vadiem, kur ir arī tā skaitā vada bijuša uz zem spriegumu, kur tad mēs sazinamies ar Latvenergo. Gaidām, kamēr viņi atslēdz, lai vieta būtu droša, tad mēs viņu atstājam. Reizēm šī te vadu pāraušana ir turpinās ar koka degšanu un no strāvas izsavienojumu. Valmierā vējš visvairāk plosījies Palejas ielā. Iespējams, tur izveidojies vēja virpuls, jo viens pēc otra nolūzuši trīs bērzi un liepa. Pēdējā uzkrita uz blakus esošās mājas verandai. Atbraucām nokonstatējām, ka koks ir no tāda pašai mājai. Tieši apdraudējumi nav cilvēkiem, viņš ir viegli skārts verandu. Viņš ir būtībā nostabilizējies, tāpēc arī pieņēmām lēmumu šeit. Tad nopietnas darbs, kad ir vajadzīga dienas gaisma, lai visu labi pārredzētu un lai varētu šos darbs teiksim, veiksmīgāk veikt. Un paldies teiksim, Valmierā šeit Valmieras namsainiekam, kur šeit arī savām brigādēm ar sagatavotiem vīriem un šobrīd piepalīdz ļoti labi. Koku novākšanā iesaistījās arī arborists Valmierietis Dainis Penka. Zāģēsim bīstamos kokus. Tā kā arī tos, kas nav lūzuši? Nē, šobrīd ņemsim tikai tos kritiskos nostī, kas jau ir zemē. Daudz darba būs? Būs daudz darba, protams. Jā. Iedzīvotājs spriež, ka paveicies, jo šķiet, ka īpaši liela remontdarba nebūs nepieciešama. Tas bija 5 no rīta apmēram, kad pirmais koks nogāzās. Atbrauca glābēji un pēc tam nogāzās vēl 3. Nu, viens tā nelaimīgi tieši uz šīs Viens tieši uz mūsu mājas. Viņš bija pieteikts domē uz nozāģēšanu, bet doma neatļauj zāģēt, tāpēc viņš mūs netraucējot. Tiesa liepa nav nolūzus, bet gan izgāzusies ar visām saknēm. Iespējams, tas noticis, jo šajā ielā tiek vilkts ūdens vads un veicot rakšanas darbus koks kļūs nestabils. Priecīgi, ka nav nodarīta lielāka postījuma un jālabo būs tikai sēta, kam uzkritis bērns ir arī kaimiņa mājas saimniece. Es jau no pus4 nevarēju gulēt, ka visu laiku tas šalts un pus6 viņš nogāzās ar tādu blīkšķi. Nobijāties? Protams, es jau gaidīju, ka kaut kas notiks. Jo briesmīgi skats bija naktī, ka visi viņi šūpojās. Iedzīvotājs spriež, ka koki jau ir veci savu mūžu nodzīvojuši un šķiet, ka tos vienkārši vajadzētu nozāģēt. Viņiem jau, man liekas, kādi gadi 80, viņi vispār būtu jāzāģē nos, tas kokam ir kaut kāds mūžs. Kas jau tie vecie kaimiņi, tas stāsts, kur, kas ir stādījuši paši un kam ir mammas un vecās mammas, kas ir šeit dzīvojuši šo. Ka tajā laikā ir stādīts. Viņi ir sapuvuši un apdraud mājas, ja zaļie bļaustās, bet nu nevar, nu tad var redzēt, visiem ir vidus izpums, saknes izpums, un cik tad var. Jādomā jau tomēr ir ar galvu, nevar jau tā. Ir jau skaisti pavasarī, kad ir tā zaļās lapas un ka viss tā aleja forša, bet nu... Jāstād no jauna, vai Nē, nu vajag no zāģēt un iestādīt no jauna. Bet var kaut kādas kursiņas no jauna iestādīt. Nu, jau tālē, bet nu nevar jau tu visus te apdraud. Pašvaldībā stāsta, ka pēdējo mēnešu laikā pilsētā apsekots liels skaits koku. Par daudziem arī pieņemts lēmums tos nozāģēt. Konkrēti par Palejas ielu. Šeit jau mums bija iezīmēti koki, kas jau ir zaģēmi, vienkārši vēl nebija paspēt nozāģēt, bet tagad skatoties, kādi šie koki, nolaustie koki bija pēc savas struktūras, tiešām viņi bija jau trupējuši un brīnvainā kārtā labi, ka nebija vairāk viņi nogāzušies. Līdz ar to koku komisija ļoti nopietni izvērtēja šos te kokus un acīm redzot, neskatoties uz to, ka tā ir aleja, kā vietējais teica, pirms 100 gadiem stādīta. Viņa savu laiku ir nodzīvojusi. Un droši vien, kad nav jāgaida nākošā vētra, ņemot vairāk, ka izmainās klimats pasaulē, lai tie koki uzgāstos uz īpašumiem un uzgāžās uz īpašumiem, tas ir visu pašvaldībai jāsardz kaut kādas krimināla lietas, varbūt un ļoti lielas nepatīkšanas. Tiesa daudziem vēl labā atmiņā ir skandāli, kas saistās ar koku izzāģēšanu gan Daliņa stadionā, gan veicot stacijas ielas rekonstrukcijas darbus. Tāda iebilduma, ka koki bija veseli vai kaut ko, to nespeciālists īstenībā nevar pateikt. Tāpēc man ir piesaistīti eksperti, speciālisti, un mēs vēl rūpīgāk mēģināsim urbt un skatīties. Nu, lai gan tie bērni ir nodzīvojuši savu laiku, un turpat īsti nav vairs jāurb iekšā. Tas tajā brīdī, kad viņš izskatās smuks vasarā un saplauc, tas vēl nenozīmē, ka viņā nav iekšā slimība.
Līdzīgi kā Valmierā, arī citvietu Vidzemē, vētra bija gāzusi kokus, tomēr ēkām vai citiem īpašumiem nekāda vērā ņemam bojājumi nav nodarīti. Dienas pirmajā pusē daudz vietu bija arī elektropadevas traucējumi. Latvijā arvien populārāks kļūst zaļš un veselīgs dzīvesveids. Viens no tā pamatiem ir veselīgs un ekoloģisks uzturs. Arī Valmierā nesen izveidojusies tiešās pirkšanas kustība. Tajā iesaistījušies cilvēki, kuri tiešā veidā no bioloģiskajām saimniecībām iepērk lauku labumus. Šitie no tie burkāni, ja? Jā, tagad pagaidām vēl pagrabā nav, jo viņi tiek šķiroti. Te viss smaržo. Neku sakna ar visām saknēm. Nu šitā ir dzīva un smaržīga sakna. Es vakar veikalā, lielveikalā skatījos tāds seleri saknes, viņas bija apžūšas un nepēc kā nesmaržoja. Tas šitas ir tas, ko mēs gribam. Šitas ir tas svaigais un sulīgais. Arvien vairāk ir to cilvēku, kuriem nav mazsvarīgi kādus produktus lietot uzturā. Bet kā zināt, vai tirgū vai veikalā nopērkamā, it kā bioloģiskā produkcija tāda arī tiešām ir. Jau kādu laiku Latvijā, galvenokārt jau Rīgā, darbojas tiešās pirkšanas kustība. Tas nozīmē, ka izveidojas entuziasta grupa, kuri kopīgi pasūta produktus no vietējiem zemniekiem. Tagad šāda grupa veidojas arī Valmierā. Piemēram, Valmierā tirgū īstenībā nav tā bioloģiska saimniecības certificēts, nemaz tirgū tā nav. Bet kaut kā gribas dabūt. Tad tā cilvēka grupa paši organizē pasūtīšanu no zemniekiem. Pēc tabulas visu organizēti. un pasūta, tabulā pasūta tātad un aizsūt zemniekiem šo sarakstu. Zemnieki precīzi zina, cik daudz viņiem tātad pirks. Viņi reizi nedēļā atved uz konkrētu vietu, telpu, ko mēs paši arī tie pircēji organizējam, atved tos produktus. Tad mēs paši pircēji viņus sadalām pēc piederības pa groziem, paši atnākam pakaļ, savācam. Pamatā jau šī sadarbība pilsētniekiem veidosies tikai ar bioloģiskajām saimniecībām. Un, protams, tas nozīmē arī iepazīt saimniekus, ar kuriem būs sadarbība. Cilvēkiem trūkst, pa lielam tā savējo sajūta, dabiskums. Arī, piemēram, veikalos skatos uz maizes, kas ir iepakot tādā plastmasā, rakstīts īsta rudzu maize no laukiem. Cilvēki īstenībā to grib, lielveikalā to cenšas piedāvāt, bet mēs to varam īstenībā dabūt pat tiešo no laukiem, bez tās ilūzijas, ko, teiksim, ar mārketingu veido. Šī Irēnai ir viena no iepazīšanās vizītēm pie topošiem sadarbības partneriem. Kocēnu novada Dikļu pagasta zemnieku saimniecībā Mežvijas. Te vēl ir tomāti, vēl kas nav novāk. Mēs pateicām, Bātumā nenovāc vēl baziliks. Bet bez svaigajiem dārziņiem tie arī vēl cits piedāvājums. Tagad kaltējās pētersiļu zaļu. Kas nozlādīs? Būs maisījums, garš vēl būs lapiņas un garš vēl maisījums. Pilsētnieki, kuri apvienosies tiešās pirkšanas grupā, paši veids piedāvājumu apzināšanu, saziņo ar zemniekiem. Mēs zvanām viņiem katru nedēļu, kad iet jau tā tiešā pirkšana, katru nedēļu zvanām, apzinām to klāstu, kas jauns, kādas izmaiņas, varbūt cenās, kas mainījies. Cilvēki redzēs, no kurienes kur tā produkcija nāk. Kā viņa tiek audzēta, kā tas viss notiekās, un mēs paši visu to darām, ka tas nav neiepirkts, ka paši audzēts. Es domāju, ka tā ir daudz izdevīgāk, jo, lai es ietu uz tirgu un tirgotu, tur jau man ir daudz klienti, kas jau ir zinus, kuriem tirgiem es braukāju un kur es esmu, bet tomēr vieglāk arī mums ir aizvest to produkciju, nekā stāvēt uz tirgu. Tirgot. Irēnai, kura uzņēmusies apzināt tiešās pirkšanas piekartēs Valmierā un organizēt šo grupu, ir jau pieredze, kā tas darbojas Rīgā. Viens no plusiem ir tas, ka pircējs zina, kur un kā produkts audzis, un zina, ka tas ir svaigs. Arī cena, jo cena ir zemāka nekā, teiksim, eko veikaliņos par tiem pašiem produktiem. Rīgā, piemēram, tā cena veikalos ir 2-3 reizes dārgāk par tiem pašiem produktiem, ko mēs varam dabūt tā pat tiešo. Plus būs tas, kad varēs jau prognozēt to pircēju daudzam apmēram un būs realizācija. Šī būs noteikti izdevīgāk, jo pircēji zinās, no kurienes nāk visu produkciju un tirgs ir sabojāts ar ievesto produkciju no Polijas un citur. Kad pircējs nemaz nezin, tā ir Latvijas produkcija, jeb
kaut kur no ārvalstīm ievestā. Šī tiešās pirkšanas kustība, kā liecina Rīgas pieredze, jau ir ne tikai produktu iegāde. Tas ir arī ciešāks kontakts pilsētniekiem ar laukiem. Tā ir iespēja pašiem aizbraukt apskatīties saimniecību. Ir arī tā, ka tad, kad tieši, nu, kā tagad arī zemnieks saka, nu, ir daudz darba un tiešām nu, nevar galvu atraut vai ne no darbiem, tad ir tā, ka tie dalībnieki brauc palīgā talkot, palīdz novākt ražu. Un, jā, tas viss ir pilnīgi uz tādu sirsnīgu draudzību, iniciatīvu, darbošanos. Šobrīd Valmierā tiek apzināti cilvēki, kuri vēlētos darboties tiešās pirkšanas grupā, un ja ir par to interese, tad vairāk informācijas un kontaktus var uzzināt mājaslapā www.tiešāpirkšana.lv. Merlina Monro, Vladimirs Putins, Leonardo da Vinci, šo un vēl daudz citu pasaulē zinām personību, vaska figūras, līdz novembra vidum, ikvienam interesantam ir iespēja aplūkot tepat galerijā Laipa. Vaska figūra ekspozīcija atceļojas no Sanktpēterburgas. Vēl līdz novembra vidum Valmierā iespējams aplūkot unikālu Sanktpēterburgas vaska figūru muzeja izstādi. Apmeklētājiem iespējams redzēt gan 12 figūru kompozīciju svētais vakarēdiens, gan arī tādas personības kā Marilyn Monroe, Salvador Dalī, Vladimir Putin un citus. Šāda ekspozīcija Latvijā apskatām pirmo reizi, un visas izstādē redzamās figūras ir izgatavotas vienā eksemplārā. Ja šobrīd Putins viesojās pie mums Valmierā, tas nozīmē tikai to, ka nekur citur Putina nav. Vismaz vaska atlējumā noteikti. Katrai figūrai ir savs īpašs stāsts. Lai to uzzinātu, mākslinieki vispirms izpēta tēla visraksturīgākās iezīmes, pievēršot uzmanību pat vissīkākajai detaļai. Arī figūru veidošana notiek ar īpašu rūpību. Pat katrs mats tiek iestādīts atsevišķi. Vienas figūras izstrādē piedalās dažādu ekspertu komanda. Tās izgatavošana aizņem 6 mēnešus un izmaksā līdz pat 15 000 eiro. Kāpēc mums tas ir interesanti? Tāpēc, ka tā ir tāda laba ielūkošanās vēsturē. Tas ir unikāli. Mums gribas, lai galerija Laipa būtu unikāla un atšķirīga. Un pastāvot un palūkojoties uz šīm figūrām, ieskatoties šiem cilvēkiem, bijušajiem cilvēkiem acīs, rodās kaut kāda varbūt interesanta sapratne par šodienu un par to, kādi mēs šodien esam. Kamēr vēl slavenās personības viesojas Valmierā, arī mālēšanas skolas dalībnieces izmantoja šo vienreizējo iespēju. Viņas uz izstādi bija nākušas, lai ne tikai vaigā lūkot slavenību vaska atlējumus, bet arī kādu no tiem iemūžinātu savās gleznās. Pagājušajā nedēļā es iebraucu un biju ļoti pārsteigta, ka šeit ir vaska figūras. Es domāju, o, cik skaisti, īstenībā modulim vairs nevajag maksāt, jo moduls vienmēr nogurst, viņam vienmēr vajag iztēpīt rokas un tā. Es domāju, pamēģināsim arī portretu. Ne tikai portretu, bet arī figūru. Un tagad nu, mēs ar dāmām mēģināsim uztaisīt Merlinu. Ar izstādes kuratoru Armenu Arutjunjanu plānot sadarbību turpināt arī nākotnē. Šie nu bija tie krāsainākie oktobra mēneša stāsti. Nu jau klāt patriotiskais novembris ar Lāčplēša dienu un Latvijas dzimšanas dienu. Lai mums visiem skaisti un vienoti šie svētki!